Re, viss ēters ir te! Ko, bet turpinājumā mums stāsts par Jaunsardzi un par Elzu Strupišu. Par Elzu Strupišu, jo viņa Jaunsardzē pievienojās mācoties pamatskolas 3. Klasē. Viņa ir meitene, kura Jaunsardzei atdot sevi ir gatava pilnībā. Kas mudināja Elzu kļūt par Jaunsardzi un kādi ir viņas nākotnes plāni pēc skolas absolvēšanas? Pastāstīs Uldis Birziņš. No manis pa kreisi vienā ierindā stāties! Elza Strupiša Jaunsardzē iestājās pirms 7 gadiem. Toreiz viņa mācījās tikai 3. Klasē. Mūsu skolā tikko parādījās Jaunsardze un man bija daudz brīvais laiks. Es domāju, pamēģināt kaut ko jaunu. Vecāki šādam Elzas lēmumam nav iebilduši, lai gan paši nav saistīti ar militāro sfēru. Elzai ir 3 māsas un brālis. Viņa ir vienīga atvests ģimenē, kas iestājusies Jaunsardzē. Viņam bija pārsteigums, kad es vienu dienu atnācu un pateicu, ka es gribu iet uz Jaunsardzi. Jaunsardzes emblēmu, Latvijas karogs uz labā pleca. Un novada emblēmu arī uz labā pleca. Elze ir meitene, kas Jaunsardzei laikam atdod sev pilnīgi visu. Viņa ir sākus pie manis nākt. Es atceros, kā mans meitenīt, viņa no 9 gadi. Ja, kaut gan mēs ņemam no 10 gadu, bet viņa ļoti gribēja. Es viņai atļauju sākt nākt agrāk. Es neatceros tādu pasākumu, kur viņa nebūtu piedalījusies. Elze ļoti, ļoti mērķiecīgi. Jaunsardzē Elze apgūs orientēšanās spējas, pirmās palīdzības sniegšanu, lauku kauju iemaņas, kā arī prasmi rīkoties ar ieročiem. Mēs mācāmies, kā pareizi kustēties, kā patruļai, kā nodaļai, un apgūstam visu, ko vajadzētu uzbrukuma gadījumā. Viņa arī iemācīsies daudz un dažādas mezglu siešanas paņēmienus saziņa ar rācijām un apgūs fonētisko alfabētu. NATO izmanto to radio, lai, piemēram, sarežģītus vārdus pa burtiem izteiktu. Bet, lai nav netiek sajauts nekas, viņi ir izdomājuši apzīmējumus katram burtam. Piemēram, A burts ir Alfa, B Bravo, bet C Čārlijs. Lima, Indija, Eko, Tango, Uniform, Sierra. Tas fonētiski alfabētā nozīmē lietus. 2019. Gadā Elze ir piedalījusies 18. Novembra militārajā parādē Rīgā. Būšana Jaunsardzē arī dot priekšrocības tam, lai pēc skolas beigšanas iestātos Nacionālajos bruņotajos spēkos, kļūstot par profesionālā militārā dienesta karavīru. Dot priekšroku kandidātam, kurš sekmīgi pabeidzis Jaunsargu mācību programmu 3. vai 4. Līmeni. Tad stājoties Zemesardzē, Zemesarga kandidātam nav jāpiedalās Zemesarga kandidāta apmācību kursā. Pēc vidusskolas pabeigšanas Elze savu turpmāko dzīvi vēlas saistīt ar militāro jomu. Es turpināšu savas mācības aizsardzības akadēmijā. Un šī izaugsme Jaunsardzē man palīdzēs akadēmijā sniegt labākus rezultātus. Uldis Birziņš, Igors Tūns, Latvijas televīzija.